Strauji augot ceļu satiksmes negadījumu skaitam, kuros iesaistīti bērni, ceļu satiksmes drošības direkcija, Bērnu klīniskā universitātes slimnīca un valsts policija. Šodien atklās satiksmes drošības kampaņu Tava priekšzīme – svarīgākā ceļazīme. Par tēmu turpmākajās minūtēs runāsim plašāk. Mums uz interviju pievienojas ceļu satiksmes drošības direkcijas valdes priekšsēdētājs Aivars Aksēnoks un Bērnu slimnīcas virsārste Renāta Snipe. Labrīt! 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 Siltajos mēnešos, kad tiešām ļoti aktīvi norit mikromobilitātes sezona, satiksmes intensitāte, skaidrs, ka visaugstākā, ja tā skatāmies gada griezumā, vai ir konkrēti dati ceļu satiksmes un drošības direkcijai, cik daudz ceļu satiksmes negadījumu šogad fiksētu, kuros ir iesaistīti bērni vai jaunieši? Īstenībā to datu ir ļoti daudz un ļoti dažādos griezumos. Un šogad ir cietuši jau vairāki simti, pārpa 300 bērniem ir cietuši dažādos ceļu satiksmes negadījumos, gan esot kā gājēji, gan braucot ar velosipēdiem, bet visvairāk pat braucot kā pasažieri. Tā kā šie ir ļoti dažādi negadījumi, kuros cieš bērni. Vairāk kā 300 gadījumi, vai tā dinamika ir līdzīga kā citus gadus? Vai tomēr... Dinamika nav patīkama, jo faktiski tik daudz... Es runāju par pirmajiem 6 mēnešiem, par kuriem ir dati, salīdzinot ar tādu pašu periodu. Iepriekšējos gadus tik slikti nav bijis kopš 2019. gada. Ko šie dati nozīmē bērnu slimnīcai? Ko jūs redzat savā ikdienā? Jā, nu mēs esam apkopojuši mūsu datus par pirmiem 7 mēnešiem, un mēs tiešām to arī redzam pie mums. Ja mēs, teiksim, salīdzinām ar pagājušo gadu, tad bērni, kas cietuši ceļu satiksmes negadījumos, ja pagājušajā gadā bija ap 116, šogad 150. Ja mēs runājam par bērniem, kas ir krituši vai kā citādi nonākuši pie mums tādēļ, ka ir bijuši kaut kādi negadījumi saistīti ar velosipēdiem, tad to skaits ir pieaudzis faktiski par 4. daļu, ja pagājušajā gadā bija 300, šogad ir 400. Nemainīgs skaits ir bērni, kuri gūst traumas ar skrituļslidām, skrituļdēļiem, skrejriteņiem, ne elektro, bet parastajiem skrejriteņiem. Tie ir ap 357 mēnešu laikā, bet droši vien tā mūsu lielākā baža ir arī šiem elektroskrejriteņiem. Tos cietušo skaits ir pieaudzis no 40 pagājušajā gadā, šogad 54, un būtībā ir dubultojies to bērnu skaits, kur pie mums nonāk tādēļ, ka viņi cietuši braucot ar Motorola. Arī pagājušajā gadā tie bija 12, šogad tie ir 23. Un mūsu bažas vēl jau lielākas ir tādēļ, ka mēs uzskatām, ka mēs 7 gadus ļoti runājam par drošību gan mājās, gan uz ielas. Bērnu skaits valstī samazinās, jo dzimstība samazinās. Bet traumatismu skaits pieaug, un tā ir ļoti liela baža. Starp citu, vai mediķiem iznāk aprunāties ar cietušajiem, ar ģimeni? Nu, kas tad, kāpēc tā? Neuzmanība, pārgalvība, nedomāju, ka tā būs vienkārši vienaldzīga attieksme. Kāpēc mēs redzam, ka dati tikai pasliktinās? Ķiveru valkāšana, diemžēl, nav pietiekama atbildīga attieksme. Es domāju, ka arī kopumā tas, ko mēs redzam uz ielas, liek domāt, ka par šo nav, pret to nav jāizturās ar lielu atbildību. Tādēļ ir šī kampaņa, ka mums visiem pieaugušajiem ir jārāda bērniem piemērs, un arī, ja mēs redzam sliktus piemērus, ka mēs arī uzrunājam un sakam, ka šis nav okei. Jā, tādu skarbu ainu jūs abi sākumā esat iezīmējuši par šo statistiku. Mēs, protams, ikdienā varam šausmāties par to, ko mēs redzam uz ielas satiksmē, kad tiek, nav ievērota pamats. Aksēna kungs, es redzu jums līdz ir ķiveri. Protams, tas ir viens no pamats, bet atkārtošana zināšana māte, kas vēl ir tie visbūtiskākie faktori, kas var pasargāt bērnu un jaunieti no tādām viselementārākajām traumām un tiešām būt drošam tajā satiksmē. Jā, šoreiz mēs kampaņā tiešām esam kā mērķa auditoriju izvēlējušies pieaugušos vecākus. Jo man liekas, tas pirmais padoms ir rādīt labu piemēru bērniem. Un rādīt visās lietās labu piemēru. Gan jau sākot ar to, ka maz bērniņi piesprādzē automašīnā sēdeklītī, gan arī pie sarkanās gaismas neejot pāri, gan arī uzliekot šo ķiveri, braucot ar velosipēdu. Visās lietās, lai bērns jau no mazām dienām to saprast, viņam par to pat pēc tā vairs nebūs jādomā. Tas būs viņam kā tāda dzīves norma. Manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ko saka valsts policija ikdienā, jo redz, šī kampaņa tiks atklāta kopā ar valsts policiju? Kādi tie viņu novērojumi tajā brīdī, kad tiek, teiksim, apturēts vecāks kopā ar bērnu, kur nav ievērota šī elementārā drošība? Es domāju, ka šī ir lieta, ko ar policijas palīdzību mēs nepanāksim.
ja ko ar policijas palīdzību nepanāksim, šo mēs tiešām varam panākt ar tādu audzinošu iespaidošanu. Ja? Nevis ar kaut kādiem sodiem. Nu, es tiešām nezinu, kādas varbūt policija ir sarunas ar šiem vecākiem. Es domāju, ka arī nav daudz tādu gadījumu, kad policija pietiek kapacitāti, lai varētu apturēt un aprunāties par šiem jautājumiem. Bet mums attiecībā par ķiverēm, attiecībā par bērnu sēdeklīšu lietošanu ir bijis arī tāds speciāls pētījums, ko CSDD veic pēdējos gados. Un, nu, jūs jau ziniet, ka bērniem līdz 12 gadu vecumam ir jābūt ķiverēji. Bet statistika novērojumos, tātad ceļa malā vienkārši tika veikti novērojumi, tikai apmēram trešā daļa bērnu, nu, kur varētu būt tajā vecumā, ja, lieto šīs ķiveres. Vēl satraucošāk par bērnu sēdeklīšiem. Jo mums jau likās, ka nu, tā jau ir norma vecākiem. Ja brauc automašīnā, tad bērns ir sēdeklītī, pareizi piesprādzēts. Izrādās, ka apmēram 40% gadījumu vispār netiek sprādzēts mās bērns automašīnā. Ja, tad gan negadījuma statistika, gan arī šie novērojumi rāda, ja, ka mums jātiecas pret šiem jautājumiem daudz, daudz atbildīgāk. Ar ko tie vecāki domā, kas nepiesprādzē savus bērnus? Es domāju, šeit ir dažādi. Viena daļa droši vien vispār ir vienaldzīga pret šo jautājumu un vēl dusmojās, kāpēc man pašam jāsprādzējās. Ja, starp citu, arī tā statistika bija diezgan pārsteidzoša, kad viss automašīnas šo te pīkstēšanu un signāliem tik un tā ļoti daudz nesprādzējās. Ja. Bet viena daļa domā, nu kas tad es te pat līdz veikalam, es te pat līdz skolai, ja, nu nekas jau nenotiks. Ja. Renāt, kā jūs teikt, kā vecākiem, kā atbildīgajām personām saprast un tiešām izprast šo situāciju un neļaut bērniem pavadīt nu, savu vasaras brīvlaiku, nu, tādā zināmā mērā pašplūsmā visu laiku atgādināt, visu laiku, teiksim, turēt rokas pulsu un pārbaudīt. Kā vislabāk to izprast un saprast tādam vecākam atbildīgiem? Es domāju, ka tas sākās jau no ļoti agras bērnības. Tad mums ģimenē ir bērns, un pat ģimenē nav bērna. Tad arī, ja izbraucu velosipēdu, obligāti galvā ir ķiveri. Tas ir pats pirmais. Un, nav tā, ka un arī ar bērniem runājam, nu, nav tā, ka pēc noteikumiem palika 12 gadu, nu, ķiveri vairs nevajag. Vai tad cilvēkam galvu pēc 12 gadiem nevajag? Nu, man ļoti patika, mēs tikko ar vīru staigājām pa Mežu parku, un tur tādas divas jaukas, nu, tādas 6-gadīgas, 7-gadīgas dāmas brauc ar divriteni, abām galvā ir ķiveri, un viens saka mammai, nu, es tikai gribu noņemt. Jo tētis man ļauj braukt bez ķiveres. Mamma tā arī saka, bet tev galvu nevajag. Un man saka, oh, jā. Cita, jā, no tāda mediķa viedokļa, varbūt pavisam īsi mazliet plašāk paskaidrot, ja bērns krīt no velospēda un tā atšķirība, ja galvā ir ķivera vai galvā nav ķivera? Nu, tas ir jebkurā vecumā. Tātad ķivera tiešām pasargā no smagām galvas traumām. Un mūsu slimnīcas kolēģi izpētīja plašus datus par Eiropu, kuros bija pierādīts, nu, ir izpētīts, ka tātad braucot ar velosipēdu, cilvēki vairāk traumē tā kā rokas, krūši, kur vēder un galvas traumi daudz mazāk. Un tas ir tādēļ, ka lielākā daļa valkā šīs ķiveres. Savukārt, braucot ar elektroskūteriem, ir milzīgs un smagu galvas traumu skaits, tādēļ, ka no arī Eiropā ļoti maz kas valkā ķiveres. Tā kā ķivere noteikti pasargā no smagām galvas traumām. Man bieži vien ir tā doma, vai es kā iedzīvotājs, kā sabiedrības daļa, nu vai ir vērts aizrādīt tiem, kas, teiksim, neievēro šos noteikumus, lai izvairītos no konflikta iespējām un tamlīdzīgi, kas ir tie veidi sabiedrībai, kā tomēr varbūt arī veicināt to domāšanu, to izpratni? Jā, nu droši vien, ka mūsu sabiedrībai ir diezgan raksturīgi, ka mēs kautrējamies. Ja kautrējamies, nu kā tad es tā aizrādīšu, kā tad es tā mācīšu. Es domāju, ka tā priekšzīme varētu būt arī savstarpēji. Ja, kad ja brauc ja tu brauc kopā ar draugu kaut vai, ja ne ar bērnu, uzliec ķiveri, ja varbūt viņš pat tev pirmā reize pasmiesies, bet pēc tam varbūt arī pats lietos to ķiveri. Es šodien savu ķiverīti paņēmu līdzi ne jau joku pēc, ja. Ar šo ķiveri es, nu tās gan bija velo sacensības, nevis uz ielas, jā, bet tad apskrāpēta labi. Šeit var redzēt, viņi man izglāba pirms vairākiem gadiem dzīvību, ja, tad kad es nokritu tiešām smagā kritienā, ja. Tā kā tie nav nekādi joki, ja, un šīs te sarunas visdažādākās varbūt sadzīvus situācijās. Es domāju, ka tieši tā, kā arī ir jārunā ar